reiz kāds āzis bija ļoti izsalcis. Gājis, atradis upīti, sācis dzert upītes ūdeni un jutis kā slāpes remdējas, kā spēks kaulos parādās, beigās sitis kāju pie zemes un teicis, paša vilka nebaidos. Vilks krūmos tupēdams to dzirdējis un uzsaucis āzim. Vai, Andriev, nu ko tu tur atkal runā, ko? Meža liels kungs, nu, es jau tik tā, nu neņem ļaunā, nu, es jau, nu, dzērāja valoda. Ai. Jā! Mē!